Kamēr daži vēl tikai ierodas, citi jau pošas uznācienam un atkārto runājamos tekstus. Tā iesākās amatieru teātru sajiec raņķos. Par godu starptautiskajai teātra dienai šādu tradīciju pērnā aizsācis Nīkrācas amatieru teātris Brinida. Nu, stafete nodota tālāk raņķiniekiem. Uzdevums ir, es esmu kārs uz jokiem. Kāpēc uz jokiem? Tāpēc, ka nāk 1. aprīlis. Varbūt tāpēc, ka cilvēkiem patīk vairāk joki, patīk kaut kas jautrs nekā kaut kas skumīgs. Tā mums vismaz manam teātrim tā likās un tā mēs arī izdomājām. Tu, tu nelājumi! Ko ir Vilīt? Par kādu nelājumi tu tur runā? Ar pusstundu ilgiem uzjautrinošiem priekšnesumiem ikvienu klātesošo te priecēja Sāna un jauniešu amatieru teātris no Skrundas, Brinida no Nīkrācas, kā arī Rudbāžu un Raņķu amatieru teātri. Mēs uztaisījām mazu uzvedumu ar muzikālām pauzītēm. Stāstīsim anekdotus, jo, ja jau ir joki, tad anekdotus ir labākie joki. Un tās tiks salikts pa frakcijām, pa tēmām, tā mēs viņus spēlēsim. Atceries! Es pirmīt skrēju pa istabu un saucu, urā, es atradu atslēgas. Nu jā! Bet vai tu neredzēji, kur es viņas noliku? Ar Sānu šodien mēs rādījām Niedzviedža lūgu jūras gaisa. Es tur esmu atveidoju meitu, kur atbrauc pēc daudziem 10 gadiem pie vecākiem ciemos un laikam uz palikšanu lauku pusē par ārsti strādāšu. Bet tu zini, Vili, ka tad manas mājas durvis tev vienmēr ir atvērtas. Un ne tikai durvis. Kas tad vēl? Padomā, Vili? Nu, labi, nu es padomāšu. Bet vispār, ka tu man sēdi, tik to man slikti domājās. Nu, tāds gabaliņš bija no, tā kā, no sadzīves par jūrnieku, kurš ilgas gadus jūrā bijis tagad pensijā. Nu, tad tagad viņi ar sievu mēģina atgūt nokavēto. Pacients nekā nejūt, bet šis raujats spēries un būs žokli noplēš un staigā tādu greizu mūli, saprotiet? Es biju pacienta pie mana tā kā simpātiskā zobārsta, bet tomēr zobārsta vietā bija simpātiskā zobārste. Un mana loma bija tāda, ka es gribu ātrāk tikt pie savu zobārsta, tāpēc man vajadzēja tikt vaļā no apkārt esošajiem cilvēkiem. Gan amatieru teātru režisori, gan aktieri visi kā viens atzīst, ka teātra spēle viņiem daudz nozīmē. Un arī šāds sajiec ir jauka tradīcija, kura noteikti jāsaglabā. Var nozakt idejas, paskatīties, kā cits strādā. Paskatīties, varbūt tu esi labāks, varbūt vēl kaut kur jāpiestrādā, sadraudzēties, uzreiz ir kur spēlēt, ir kur tevi aicina, tu pats aicini savējos, tikai pozitīvi. Nes jau savās rokās, man tā kā spalviņa mājās kājas, tā viegli nes. Jā. Rokas kā rokas, nekā īpaši, drīzāk jau jūs tādu paviegli. Uz skatuves tu vari būt kautrīgs, laimīgs, dusmīgs un ļaunais tēls, labais tēls. Nu, ir tā, ka Latvijā ir diezgan grūta situācija, bet skatuves jādzīvo ir viegli. Un nepieņem to ikdienu par skatuves dzīvi. Nākamgad amatieru teātru sajiec notiks Skrundā, kur visus ciemos uzņems amatieru teātris Sāna. Tu esi dzīves, Maruta Dene, Ins Folkmanis, Skrundas televīzija.